Šajo zilo, kurš tagad ir ar zilo Lārīti. Jo tad varēja uzlikt, ka gan lādē vienlaicīgi, gan kad piesprāst austiņas ar šito tikai, kad austiņas. Tas jā var redzēt, ka tu šodien esi piecēlies pusdienas laikā. Lainin. Viss jau vats. Un neviens nevar parāt nečakrēt. Pareiz? Jā. Tāpat kā tev mašīnā vadiņu var savienot. Sienojot lūkus. Tas, ka tev savukārt tev mētājs. Tev arī mašīnā var vadiņu. Vai speciāls 3,5 savienot. Kurš tādu pašu vadu. Neieproši. Man liekas, ka tev mašīnā vien piestājas. Tagad nebūs, tu diskonekti, ten ir kodu, tādā. Mēs vienkārši skatāmies. Pārāk daudz? Vai tad ir augstā lata? Es nezinu, viršos ir. Nekad nav bijis, es zinu, kas ir kaut kā ir. Tāpat jums tur Ventspili jābūt. Jā. Esmu ar mieru pagaidīt, jo es gribu augstu. Tā, jā. Rekā šis piekabina klāt un brauc mieras māju līdzi. Nekādas īres. Perfekt. Singus viņš jau tā braukā, bet viņš braukā ar bērniem un sievumā, un sieva pelna naudu. Viņš pelna naudu, pērkot pārpildot lietas internetā. Kāds ātrā realizācija kāda dronu vai kompitirgu, viņš nopērk, nopacējis, te smuku bildes lielai dārgāk. Ja viņš laik izniest. Kas jāpamaina mūsu naudas stratēģijās. Nu jā, bet centrs tas viss ir, tur ir jātiekas ar cilvēkiem. Reti ir tā, ka tu nosūti, īpaši ir tev kaut kas labs un labā ciparā, kad tu dubultā pārliecini. Mēs ar tādā vietā vienkārši sanāk, ka ir. Piemēram, es gribēju to kompītī, jā, kas Kārlim ir, puisis, tu nobrauc uz Telsiem. Neko darīt. Vai nu viņam būtu jābrauc uz Rīgu. Gandrīz tas pats.